Re! Viss ēters ir te! Labojums pacientiem tik svarīgajā regulējumā ļoti gaida arī ģimenes ārsti. Latvijas ģimenes ārstu asociācija bija starp tām 9 profesionālajām organizācijām, kas sniedz savus priešlikumus. Asociācijas vadītājs Armīta Veida panorāmai stāsta, ka viņas ārsta praksē aptuveni 10 pacientiem pēc vakcinācijas pret Covid uz īsāku vai ilgāku laiku būtiski ietekmēta dzīves kvalitāte. Ņemot vērā, ka šādu pacientu skaits ir neliels, jāpalīdz ir visiem un bez ilgas vilcināšanās. Ir reāls blaknes, ir vairāki, ne tikai viens vai divi. Ja. Protams, viņi nav simtiem, ja, bet vismaz manā praksē ir pie 10, kuriem ir vidēji vai smagas blaknes. Ja. Piemēram, ir bijusi ar trombiem problēmas, ja. Tad ir bijusi vienam smaga tā saucamā Bella paralīze, ja? Tad ir bijusi vairākiem anafilaktiskais šoks, ja? Alerģiskas reakcijas, tā kā ir vakcīna dod šīs te, nu, blaknes ir šai vakcīnai daudz. Priekšlikumi ienākuši un... Jā.